Un šobrīd panorāmas studijā man pievienojas nu jau bijusī komisijas locekla Baiba Rubes. Labvakar. Labvakar. Vai arī jūs uzskatāt, ka komisijas darbu nav iespējams atjaunot? Mums ir ministra prezidents, kas demisionējot uzņēmās morālo atbildību par traģēdiju maksimā. Tas ir pirmais solis. Otrais solis demisionējošam ministra prezidentam un viņa valdībai vajadzētu arī būt nodrošināt, ka šīs traģēdijas izmeklēšana, lai atrastu sistēmiskās kļūdas un uzlabojums, tiek nodrošināta. Es domāju, ka tas ir atjaunojams atjaunojuma komisija citā kvalitātē, bet, ziniet, komisijai bija divas puses. Viena bijām mēs četri, un otrs bija solītājs atbalsts no valsts kanclējas. Ja mēs droši vien pārsteidzīgā veidā pieņēmām dažus lēmumus laika dzīti, tad arī to atbildību jāuzņemās līdzvērtīgi valsts kanclējas darbiniekiem par neizdošanos šinī gadījumā. Bet kā būtu šī atbildība jāuzņemās? Jūs šo atbildību uzņēmāties aizējot? Vismaz atzīsim, ka bija tāda problēma, nevis slēpties aiz apvainojumiem šurpu vai turpu. Un ar to es arī pa šo tēmu izbēgšu. Mēs esam atkāpušies, jo domājam, ka var lietas uzlabot un atsākt šādu izmeklēšanas komisiju no paša sākuma vēl vienreiz. Un sākums nozīmē pēc rīkojuma nodrošināt, ka var izveidot atbilstošu nolikumu ar labām precizētām tiesībām, darba plānu, atrast pareizos resursus pēc tam, ka viņas identificē un tikai pašās beigās runājot par finansējumu. Tāds darbs ir 7 dienas nedēļā, patiesībā 12 stundas dienā, ja to grib paveikt 12 mēnešu laikā. Bet tad šajā gadījumā jūs sacījāt, ka negribat par to vairs runāt, bet tomēr tad valsts kancelē bija tā, kas izveidoja šo tampu, par kur radās diskusijas. Jā, mūsu komisija tikās 10 minūtes, precīzi 4 cilvēki, kas faktiski viens otru nepazīst, un lūdzu, lai iesniedz tāmu vienam darbam, ko viņi arī nezināja definēt pēc 10 minūtēm. Un lūdzām, vai mēs tiešām nevaram vienu kopīgu budžetu iesniegšanu drusku vēlāk izdarīt. Un acīm redzot steigas dzīti un vēlmes, lai patiešām tāda komisija notikt, katrā ziņā ministru prezidenta vēlme, es ceru, patiesi bija tāda, ir tas, kas zibenīgā ātrumā lika izveidot tādu tāmi. Man jācīstās katrā ziņā, manā gadījumā es paļāvos uz valsts kanclējas ekspertīzes, kuras teica, lai lūdzu viņi pēc saviem ieskatiem un vadlīnijām izveido algas, izveido to aparātu apkārt, kas mums būs vajadzīgs. Nu, tā bija kļūda, un te nu mēs esam. Tāpēc es nedomāju, ka vajadzētu šādu komisiju norakt. Galu galā, mēs esam arī vēlēšanu laikā iegājuši iekšā. Mums ir valdošā partija, kas nevar vienoties ar citām partijām par ministru prezidentu kandidātu, nemaz nerunājot par prezidentu. Mēs zinām, ka visiem šiem procesiem ir vajadzīgs finansējums. Taipat laikā mums jābūt kārtīgam finansējumam un mērķiem, lai mēs varētu 54 dzīvības atzīmēt tā, ka tāda traģēdija neatkārtojās, un aiz tā slēpjas sākārtīgi daudz procesu izvērtēšanu. Bet šīs, nu, kā jūs sacījāt, kļūdas, jūs esat gatavi arī turpināt strādāt citos ar valsti saistītos uzņēmumos, runa ir par Citadeles padomu? Nu, es joprojām esmu Citadeles padomē, un tad, kad beigsies ar šis laiks, var teiksim, runāt par to, nokalpoto laiku Citadeles padomē, no turienes es arī katrā ziņā netaiso šobrīd atkāpties. Bet saskaroties ar jautājumu arī Citadeles bankas darbā, ir skaidrs, ka mūsu cienījamiem birokratiem, kuru starpā ir ārkārtīgi daudz ļoti cienījami cilvēki, trūkst kvalitatīvi iemaņu jebkādu projektu vadībā, ar ko sākās un ar ko beidzās, kas ko kādā veidā uzņem atbildību. Bet jā, pavisam noteikti Citadeles banka strādā neatkarīgi, mēs strādājam sekmīgi. Bet tad ar komisiju, par šo jauno komisiju, par šiem jaunajiem soļiem, tad uz kādiem principiem to veidot?
Nu, es domāju, tie principi, kas tika iezīmēti rīkojumā, ir pilnīgi pareizi, kas ir apmēram tas, ko vajag izmeklēt. Visā pasaulē, jeb ļoti daudzās valstīs pasaulē, šādas komisijas eksistē, un viņām ir likumdošanas ietvars, kādā veidā viņas izveido un kāpēc tam strādā. Es domāju, ka ir būtu pareizi līdzteks no vienas puses sākt strādāt cilvēkiem, kas kaut ko vairāk nekā es par to saprotu, atrast to likumīgo, konstanto veidu, kā mēs šādas komisijas ne tikai tagad, bet turpmāk izveidojam. Jums jāpadomā, kāds cilvēks, kas to varētu darīt? Nu, es domāju, ka gudri ļaudis, kas ir gan Latvijas universitātē, gan Providus, gan juridiskā fakultātē, juridiskā augstskolā un tamlīdzīgi, droši vien varētu atrast kopīgu ceļu, kā kaut ko tamlīdzīgi risināt. Svarīga ir tomēr nekavēties ar Zolitūdes izmeklēšanas komisiju, tādu restartu, jeb turpināt, meklēt to plānu, par kuru runājām pirms 10 dienām. Un es domāju, ka tur var atrast atbilstošs cilvēks, kas pie tā strādāt, un ar to arī var definēt, kāda rakstura komisijas locekļa vajadzīga, cik daudz, kāds sekretariāts, kāda eksperta un tā tālāk. Bet pēc visa šī pieredzētā jūs pati vēl būtu gatava? Vēlreiz kandidēt strādāt šajā komisijā? Ziniet, es jau izteikti izjūtu kā atbildīgu sabiedrības locekli. Man ir ilgadīga pieredze ļoti plašās lietās, un ja es varu kaut kādā veidā pielikt roku, lai drošības pārkāpumus novērst sabiedriskās celtnēs arī turpmāk, es to labprāt daru. Bet es atkārtoju, jābūt tādai pareizai secībai, kādā veidā to dara. Bet nē, jūs nesakat? Nē, es nesaku. Redzēsim, ko nākotne rādīs. Es gan aicinātu iedzīvotājs par to padomāt, lai viņi arī neliekas mieru. Jo ne jau tikai valdība nosaka visu, kas notiek vieni paši. Ir mūsu atbildība varētos 500 glābējus atbalstīt tā, ka turpmāk viņiem nav tik šausmīgs darbs jāveic arī turpmāk. Tā gan paldies, ka bijāt šogad Panorāmas studijā. Panorāmas studijā bija pagaidām jāsaka bijusi sabiedriskās izmeklēšanas komisijas locekla Baiba Rūpes.